Esiet sveicināti! Klāt ir svētdiena, un šodien pie mums tintnīcā ieradies dziedātājs un policists Nikolais Puzikovs. Nesen iznāca tava jaunā dziesma Princesīte, un pastāsti, vai tev vispār patīk lasīt pasakas? Es esmu paņēmis arī līdzi. Varbūt ir tā, ka šīs grāmatas tiešām man ļoti mīļas, tāpēc, ka viņas man tiešām asociējas par bērnību. Kur redzēt, visas grāmatas, ko es esmu paņēmis, viņas ir no manām mājām, no vecāku mājām, un tās man bērnībā lasīs tētis, māte. Atzīšos godīgi, man tētis lasīja grāmatas krieviski, tad tevi jūs varat redzēt, jā. Māte man lasīja latviski, un varbūt tas ir liels bonus, es iemācījos divas valodas jau bērnībā, un viena no mīļākajām bērnības, tiešām tādām bērnības pasakām ir Ģaģa Fjodor un Pjosikot. Uspenskijs, jā. Sarakstīju šo, stāsts ir, protams, par puiku, kas dodas uz laukiem, un vecāki viņam neļauj mājās turēt ne kaķi, ne suni, un viņš aizbrauc uz mājām, lai aizbrauc uz laukiem un dzīvo tur ar viņiem. Un tur ir viņam visādi piedzīvojumi, un varbūt kāds ir redzējis multenes, un tagad arī manam mazajam brālim Jānim ļoti patīk šitā multena, viņš ir ļoti, ļoti lielā starā. Es domāju, ka tas ir ļoti labi. Viņas ir ļoti sirsnīgas, ļoti bez nekādas vardarbības, tieši tas, kas vajadzīgs bērniem. Tagad ir pieraduši cilvēki bērni lasīt, es nezinu, varbūt ļoti daudz fantastikas un visādi ir Pokemoni, Digimoni, kaut kas tāds, bet man esmu ļoti priecīgs, ka tajā laikā man tēvs lasīja tieši šo grāmatu un necītu. Ļoti, ļoti arī smieklīgi un iesaku visiem izlasīt un multene. Es nezinu, varbūt viņa nav latviski iztulkota, bet multene ļoti forša. Un grāmata ir bērnība arī lasīja ļoti, ļoti smieklīgi, tiešām forša. Māte man lasīja, kur Nikolais nosaus Nezinītas uz mēnesi. Pats arī lasīju, kad biju bišķi jau pieaudzis, kad jau sapratu burtus un tā. Varbūt es kādreiz gribēju kļūt par kosmonautu, un es gribēju aizlidot uz mēnesi, gribēju to visu izbaudīt. Un šī grāmata tieši par to stāsta, kad puisis aizlidojas uz mēnesi, jā. Un tiešām viņam tur visādi piedzīvojumi. Un jā, tas tā kā varbūt bērniem tādu bišķi iztēli arī trenē un tā. Cilvēks iztēlojas. Man arī ļoti patīk fantastikas un filmas skatos fantastikas. Tā kā tā kaut kā, jā. Tu arī tagad pārlasi vēl tās pasaku grāmatas? Nav nācies, bet tagad redziet, jūs vispār pacēlā to tēmu. Es sāku iedzināties, varbūt vajag paņemt un palasīt vēlreiz. Es domāju, ka jā, es jau brālim arī pa laikam arī kaut ko palasu un tā. Tās pašas Imanta Ziedoņa pasakas un jā, kaut kas tāds. Kā ir ar tiem sapņiem? Tu minēji, ka kādreiz varbūt gribēji kļūt par kosmonautu, piemēram. Arī par policistu, bet ļoti daudz un visādas. Jā, es gribēju kļūt par kosmonautu. Jā, tas bija tāds. Un man ļoti astroloģija interesēja, astronomija un astroloģija, jā, tā es gribēju teikt. Interesēja viss, kas ir saistīts ar zvaigznēm, kādas ir planētas un tā. Jā, tas viss man likās ļoti interesanti. Es skatos, tev līdzi ir vēl kādas grāmatas. Jā, te ir arī bišķīt man smagāka artilērija. Ļoti patīk vēsture. Es nezinu, kāpēc. Tas ir viens no maniem. Es biju domājis, ja es nebūtu kļuvis par policistu, tad es kļūtu par vēsturnieku. Jo es arī vasarā esmu strādājis zinātņu akadēmijas. Kā lai pasaka, vienā nodaļā, kur mēs nodarbojamies ar arheoloģiju, un es, kad atzīšos godīgi, 4 vasaras nostrādā ar arheoloģijā kaut ko tā. Mēs rakām ciemupē izrakumus, mēs tur skatījāmies akmens laikmeta apmetnes, un man tas viss ļoti interesē. Bet vairāk, protams, man interesē 19. 20. Gadsimta vēsture. Tā, teiksim tā. Un tāpēc arī man šeit ir paņemtas divas grāmatas, varbūt es neteikšu grāmatas, varbūt tā kā vēstures viela. 20. Gadsimta Latvija, jā. Man ļoti interesē tiešām 20. Gadsimta vēsture, tieši Latvijas vēsture. Un man ļoti patīk, kā viss mainās un kā ir tagad. Jā, un arī šeit man ir Latvijas vēstures atklāts. Nezinu, kaut kā man tieši Latvijas vēsture interesē. Es nezinu, protams, ārzem
ārzemēm man arī nācies ceļot, un es biju arī Maskavā, un Briselē, un Londonā, un skaties, bet tā kā es dzīvoju Latvijā, man ļoti saista mana vēsture, mana paša personīgā dzimtene, valsts, un jā, te ir īpaši šādā formātā šī vēsture cilvēkiem ļoti ir, teiksim tā, viegli uztverami, jo te ir bildītes, te ir karikatūras, te ir visādi fakti. Te nav vienkārši tā kā, nu, tu atver grāmatu sausu un skaties tur viens teksts un tu jau aizmiec. Tāpēc varbūt, nu, un tas ir varbūt ļoti svarīgi, ka cilvēki tā kā to vēsturē tajā parāda kaut kādas kārtas, kaut kādas izmaiņas, kas ir noteicis, piemēram, bildītes, kas bija kādreiz. Un man tas viss ļoti interesē, un man interesē ļoti arī veco laiku, piemēram, mēbeles, visi tie antikvariāti un nauda, monētas vecās un dažādi darbi svešturi, pašam arī mājās kāda kolekcija tur. Un tā, ar svešturiem, ar vecām naudiņām un tā, kaut kā tā. Ko tavuprāt grāmatu lasīšana sniedz cilvēkiem? Es domāju, viss, man liekas, tāds pamats, vislielākais, ko grāmatas sniedz, tas ir vārdu krājums, viņš palielina. Ja es lasītu vairāk grāmatas, man arī būtu tas krājums diezgan lielāks, un es varētu arī ļoti labi izteikties, jo man liekas, ka ļoti svarīgs ir tas vārdu krājums, un mamma arī vien man atgādinās, Nikolai, lasi grāmatas, tā tev būs ko teikt. Nu, tā arī ir palielam, jo viņas, lasot cilvēks, viņam tiešām ir ko teikt beigās. Viņš lasa, viņam ir kaut kādas savas domas, viņš kaut ko analizē, viņš ierauga kādus jaunus vārdus, viņš viņus izmanto savā runāšanā. Un tas, man liekas, ir pats svarīgākais, ka tu tā kā attīsti valodu un ka tu vari labāk izteikties. Un tas ir viens no, man liekas, tādiem svarīgākajiem tādiem aspektiem, ko dod lasīšana. Iztēli. Nu, man liekas, ļoti daudz, ko viņi dod, un es uzskatu, ka lasīt ir labi. Kaut arī es pats ļoti maz lasu, es atzīšos godīgi, bet es iesaku cilvēkiem lasīt, es iesaku arī sev lasīt. Es, kad es, piemēram, nu, piemēram, mums ir Andiņš, jā, tu esi meitene, esi puisis, un tu man saki, Nikolai, man patīk ļoti lasīt. Tavs, es uzreiz domāju par tevi ļoti, nu, krietni augstāk, tāpēc, kad es uzskatu, manā uzturē cilvēki, kas lasa, viņi ir ļoti gudri, viņiem ir vienmēr par kaut ko parunāt, un tie cilvēki, kuri saka, nē, es nelasu, man vispār nekas nepatīk lasīt, un tā, nu, es neuzskatu, tas nav pareizi, un tā. Uzreiz, manās acīs, tu uzreiz pacelies, ka tu pasaki tu frāzi, ka tev patīk lasīt, un ka tu lasi, nu, tā. Kā ir ar rakstīšanu? Tu esi kādreiz izjūts vēlmi rakstīt? Tu jau gribi uzreiz pie saldā ēdiena, ja? Tā kā nu, varbūt, ķerties, ja? Nu, kā pats vēlies, kā jūties? Rakstu es ar kreiso roku. Visi cilvēki domāšu, kā tu vari, Nikolai, kreiso roku parakstīt. Bet it kā nevis zinātnieki, skolotāji man teikuši, ka cilvēks, kas raksta ar kreiso roku, viņam ir attīstīta, nezinu, kura tur labā puslode vai kā tur. Un tie ir tādi mākslinieciskāki cilvēki, un viņi ir tā radoši. Jā, es jūtu, ka esmu kreilis, ka es esmu mākslinieks, ka es kaut kā varu izteikties savādāk varbūt nekā citi, un man ļoti patīk vienmēr ir rakstīt to rakstīšanu. Paldies Regīnai Hanzenai, manai skolotājai no pamatskolas, kura jau pamatskolā man iemācīja rakstīt dienas grāmatu. Mums bija tas kā obligāts pasākums, ka katru dienu vajadzēja ierakstīt kaut kādas lietas vai notikumus, kas ar tevi noticis. Un tagad, kad es esmu jau izaudzis, kad man jau ir 25 gadi, es paņemu savu veco atmiņu kladi un veco dienas grāmatu un paskatos, ka tur ir ierakstīt tādi ieraksti, ka es biju tur un tur un tur. Un es visu atceros. Tik forši vienkārši paņemt savu veco dienas grāmatu. Tas ir tik forši. Un tagad, pirms apmēram 4 gadiem es arī nonācu pie tādas domas, ka vajag sākt rakstīt un vajag ieviest dienas grāmatu. Un līdz man vienkārši vienā labdarības pasākumā, nu, kur bija bērni ar īpašām vajadzībām, viņi uzdāvināja tādu ļoti, nu, tādu blociņu foršu, ko viņi darināja rokām.
no ādas, viņi paši uztaisīja, kura bija tukša, un tas blociņš bija tukšs. Es domāju, ko tu tur varētu ierakstīt un tā, un es domāju, ļoti ideāli varētu, viņi varētu atbilst manai dienas grāmatas statusam, nu, un es izvēlēju šo blociņu tā kā priekš savām domām, priekš, jā, es viņu iecēlu par savu dienas grāmatu, un sāku rakstīt dienas grāmatu, jā. Un var arī jautājums, jā? Ko tev kniedz rakstīšana? Tā ir tāda sava veida meditācija. Es domāju, kad es rakstu, kad man kaut kas ir sakrājies, vai man ir grūti, vai man ir labi, es to visu uzrakstu un man paliek vieglāk, es nezinu. Pirms apmēram 4 gadiem, kad es piedalījos tādā šovā Kalkritas akadēmija, es vēl dienas grāmatu nebiju, laikam iesācis. Man liekas, jāpaskatās, kas man kāds man pirmais ieraksts bijis. Vai tas bija saistīts ar... Jā, es arī tur arī sāku rakstīt, jā. Es tur arī sāku rakstīt, tieši šova laikā es sāku rakstīt dienas grāmatu, un tās bija tā kā manas pārdomas, jo man bija trīs mēneši dzīvot vislaiktās telpās, tu var savikt prātā. Un tā bija ļoti tāda sava veida mana meditācija, kur es varēju apstrādāt savas domas un saprast, ko es gribu. Tur es varēju sarakstīt visas savas pārdomas, visas savas jūtas, ko es, un visu izrakstīt uz papīru, cik labi es izrakstīju to visu, un es tik labi jūtos. Nu, tiešām tāds. Un palasot tagad, pirms 4 gadiem, ko es rakstīju, arī ļoti interesanti. Tiešām, un tur es rakstīju visu. Visu savu pieredzi ar sievietēm, visu savu nu, tā kā, nezinu, savu jūtu pasauli, kā es uz to brīdi jūtos un kādi man bija pārdzīvojumi iekšēja un viss tas ir iekšā un tas viss ļoti tevi tā kā, nezinu, lika tev bišķi vieglāk uzelpot. Tu to visu uzrakstīji, viss tur ir un dzīvojam tālāk. Un es domāju, ka es iesaku katram uzsākt rakstīt savu dienas grāmatu. Tas baigi palīdz. Es nezinu, es varbūt neesmu tāds baigais dzejnieks un tur baigo tekstu autors dziesmu, bet dienas grāmatu rakstīt jebkurš. Un tā, es rakstu tur arī primitīvi ar savā valodā, varbūt tikai es sapratīšu tas, kas ir tur rakstīts, bet tas ir tā vērts un jā, iesaku visiem un es turpinu rakstīt. Varbūt es bieži nerakstu varbūt katru dienu, bet es ierakstu varbūt vienreiz nedēļā, varbūt vienreiz mēnesī, bet tomēr ierakstu kaut ko un zinu, ka tā dienas grāmata šeit man ir un es arī ierakstītu. Varbūt pēc kāda laika, varbūt pēc pāris gadiem es izdošu arī viņu kā savu dienas grāmatu, nu, kā varbūt grāmatu pārdomu, es nezinu. Varbūt, kad man būs Nikolajam Puzikovam 50, izlaidīšu savu dienas grāmatu. Tā kā tev interesē vēsturi, principā tava dienas grāmata ir kā iespēja atskatīties uz sevi vēsturē, vai ne? Jā, tur varēs atskatīties, jo es arī tur rakstīju savas domas. 2010. Gada muzikālajā bankā es vinnēju to aptauju. Gada vērtīgākā dziesma, Dievs tevi mīl. Un pirms tam es arī rakstīju ļoti to dienas grāmatu un mēģināju saprast, kāds tad būs tas rezultāts, jo es nezināju, kāds būs rezultāts. Un es paredzēju sev uzvaru. Nu, es jau paredzēju tur ierakstīju iekšā. Un es arī nebiju kļūdījies, jo tur arī es biju ierakstījis, un tur tas datums tieši ir pirms tam. Un es paredzēju un nekļūdījos. Varbūt jā, varbūt to, ko tu ieraksti, tas arī piepildās, es nezinu. Vai ar tevi ir tā kā dziesmā, kuru tu dziedi, ka dzejniekam vārdi nav jāmeklē? Vai tev arī vārdus nav jāmeklē, lai izteiktu tās sajūtas, ko tu jūti? Ziniet, es esmu ļoti, ļoti vienkārši. Un man dažreiz arī pēc koncertiem cilvēki nāk klāt un saka, Nikolai, tas bija ļoti sirsnīgi, ļoti vienkārši. Mums dažreiz, nu, es saprotu, ka varbūt es nevaru dažreiz izteikties tik labi, kā varbūt dzejnieki un aktieri. Bet manuprāt, svarīgākais jau ir tas cilvēks un to, kādu viņš enerģiju dot, ar to, ar kādu enerģiju viņš uznāk, to, ko viņš sniedz cilvēkiem, jo varbūt kāpēc esmu skatos, tāpēc, ka tās emocijas, tas cilvēkiem, cilvēki no manīm kaut kā barojās un iedvesmojas un arī es attiecīgi ļoti iedvesmojos un es, protams, ļoti priecīgs esmu, ka es esmu šeit un tagad ar tevi te. Tā kaut kā. Paldies. Tu minēji, ka tici Dievam. Jā. Un ka tas tās niedz kādu garīgu spēku. Varbūt var vairāk pastāstīt par to, vai tas lasīs? Es vienmēr nesāju krustiņu līdzi.
Man vienmēr krustiņš, ko viņš aizvēlēs. Krustiņš man vienmēr, bez viņa es neizvēju no mājas. Un iesaku arī, tev ir krustiņš? Nē. Ko tā? Es tev uzdāvināšu. Reāli tas, es domāju, ka krustiņam ir jābūt, un tas pats arī par to, par bībeli. Es visiem arī iesaku bērniem arī lasīt bērnu bībeles un pieaugušiem pieaugušo bībeli. Es zinu, ka manam pat brālim ir tagad pirmajā klasē tāds pat mācības stunda. Kā viņas saucās, nu, etika? Laikam, nē, etika nē, bet kristīgā mācība, jā. Man nebija tādas, un tagad bērniem pirmajā klasē ir. Jā, jātic Dievam, ir jātic, protams, sev, un es arī vienmēr nokrustos, un viss būs kārtībā, un arī uz baznīcēju. Un es domāju, tas ir viss kārtībā, un Bībele jau nav slikta lieta. Viņa labi, viņa jau neko sliktu tev neiemācīs, es tā domāju. Un jā, un lasīt ir ļoti labi. Man vispār liekas, ka šis raidījums ir ļoti, ļoti pozitīvs, jo man liekas, būtu vairāk tādu raidījumu, kur bērniem stāstu par to, par grāmatām, par cilvēkiem, par lietām, ka var lasīt, ka tas nav slikti, ka to arī vajadzētu darīt. Un jūs ļoti labi to parādat un būtu vairāk tādu raidījumu kā jūs, tad arī cilvēki arī lasītu vairāk un aizdomātos par tādām lietām. Un lasīt tas nav slikti, es domāju. Es domāju, ka katram ir jālasa un tas ir tas, kas mums ir vajadzīgs. Un tā, un mans uzdevums arī kā publiskai personai ir arī cilvēkiem to, teiksim, tā arī parādīt, ka no tā nav jābaidās. Un varbūt tieši es, kā tāds no publiska persona, varu pat vairāk iedvesmot tos cilvēkus un darīt kaut ko tādu. Un jā, es arī ļoti, ļoti, jā, par dienas grāmatām vēl, ko es gribēju teikt. Taču ir arī sociālai visādi, sociālai portāli, tas pats Twitters. Tāpat elektroniskā dienas grāmata, es taču arī tur dažreiz ierakstu savas pārdomas un domas. Tas ar paralēli iet ar šo visu. Un varbūt kāds arī... Kādam varbūt nevajag šo dienas grāmatu, kāds Twitterī visi jau raksta iekšā. Jo palasot dažu profilus, tur diezgan dziļi tie Twitterī, tie teksti iekšā ir. Un nezinu, viss tagad notiek internetā, bet šī lieta ir arī ļoti laba. Un tā kaut kā. Tu aizsāk par to tēmu, ka cilvēki daudz raksta internetā. Un kāds ir tavs iedoklis par to, ka cilvēki arī vairāk sāk lasīt elektroniskās grāmatas? Nu, tas ir neizbēgami, es domāju, jo tagad mūsdienu tehnoloģijas iet uz priekšu. Tie telefoni, planšeti, datori, elektroniskās dienas grāmatas, elektroniskās grāmatas. Vienkārši tur bišķi tas tev nav jāstāja pa tās 100 grāmatas līdzi. Tev visu to var paņemt līdzi un izlasīt. Es domāju, ka pati grāmata kā tāda neizmirs. Nu, muļķības tās ir, es domāju. Cilvēki saka, ka visas grāmatas vairs nebūs un tā. Taču cilvēkam patīk, ka var pataustīt, paostīt, kas tur iekšā ir. Un tās pašas avīzes arī. Nu, arī cilvēkam patīk sataustīt, paskatīties. Papīrs ir vajadzīgs. Nu, tik un tā taustāmas lietas. Cilvēks jau mīl taustīt, skatīties ar acīm. Un tik un tā grāmatas būs, es domāju. Viņas neizmirs. Viņas varbūt vairs nebūs tādā tirāžā, tādā apritē, kā kādreiz bija, ka visi tikai, bet viņas būs, viņas neizmirs. Tas pats arī, ja runa iet par albumiem, nu, teiksim tā, mūziķis, es kā mūziķis izdodu savu albumu, ja, nu, pa lielam jau neviens viņu, kuram vajag tagad tādu kolekciju, tur ar CD diskiem, un neviens jau nekrāja visiem, viss ir datorā uz cietā diska, un viss ir elektroniski, bet pataustīt un paskatīties to... Cilvēkam ļoti patīk un pašam mūziķim arī tas ir tāds gandarījums. Nu, teiksim tā. Nu, tagad ļoti laikam populāri un stilīgi ir pašam grāmatu kaut kādu rakstīt un drukāt un publicēt viņu. Ļoti daudz jau ir publicējuši arī no māksliniekiem, no dziedātājiem. Un varbūt neviens to grāmatu nekad nenopirks, bet pašam māksliniekam tas ir, man ir grāmata. Viņa būs tāda kā simboliska, tāda nozīme viņai būs. Arī tāda pozitīva, es domāju, ar atmiņām bagāta. Tā kaut kā. Tāpēc lasiet visi un
Varbūt uztaisiet bibliotēku. Mamma jau grib bibliotēku uztaisīt. Nu, mājās tik daudz grāmatas ir. Negribas. Tētis jau saka, varbūt var kaut kur uzdāvināt kādam, bet nē, mamma saka, nē, lai ir. Abrīnotos cilvēks, kur krāja daudz grāmatas un kuriem viss istabi ir piekrājami pilna grāmatā. Jā, kaut kā tā. Malači. Super. Tā kā tu esi raidījumā Tintīns, tad es palūkšu tev uzrakstīt novēlējumu arī skatītājiem uz šīs lapiņas ar Tinti. Wow. Redz, es ar šito frāzi, nu, Dievs tev mīl, es uzrakstīju un savu autogrāfiņu uzliku. Redz, es nezinu, man liekas, ka šis teksts, šī tēma vispār ļoti tāda gaiša un visiem saprotam. Un, kad es cilvēkam uzrakstu tādu novēlējumu, viņi vienmēr ļoti priecīgi. Un tā, un es jau ar gadiem jau esmu sapratis, ka, kad es lieku savu autogrāfu, es pielieku šo spožo, teiksim, tekstu un viss notiek un visiem veicas un vispār Dievs mums viss mīl, jā. Un es ticu pats Dievam un ceru, ka cilvēki arī tic Dievam, mums un paši sev galvenais. Paldies tev, Nikolai, par sarunu. Paldies, ka ieradies. Paldies jums, tev. Paldies tev, Anna. Paldies tev, Anna. Ļoti patīkami. Paldies jums, ka skatījāties. Tiekamies nākamu svētdien, 11:00.